Sveicināti, cienījamie līdzstrādnieki, cienījamie floorbola draugi. Pirmo reizi šajā sezonā Sportcentra televīzija piedāvā jums Latvijas floorbola virslīgas tiešraidi no Liepājas Olimpiskā centra, kur attiecīgi šovakar tūlīt pēc īsa mirkļa, burtiski pēc minūtes, savu pirmo mājas spēli sāks Liepājas floorbola klubs Kurši, kura pretinieks šajā cīņā būs Rubene. Šķiet, ka Ivars Jākapsons tas bija, neredzēju, bet tā izklausījās. Un no vārtu priekšs. Ļoti ātri izspēlē. Un Ritvars Bērziņš no vārtu priekšs atklāja šīs spēles rezultātu. Ritvars Bērziņš numur 3. Bergmans šoreiz netika saviem aizsardzībā galā, nenosēdza viņš savu pretspēlētāju. Rubens Senčā centās jau sāsināt notikumus uzbrukumā. No daudz tāds diezgan haotiski epizodes šajās pirmajās minūtēs, 6,5 minūtēs jau ātri izspēlē. Un panāk 2-0. Šķiet, ka tas pats Ritvars Bērziņš. Ritvara Bērziņā jau divi vārti, abi vārti, kurus šajā spēlē ir guvusi Rubena. Nu, it kā nebija iegūst skaitlisko pārsvaru šajā pretuzbrukumā ar Rubenu, it kā tomēr bija. Mārtiņš Vējš met nedaudz garām tuvajam vārtstabam. Turpinās cīņa pie kreisā borta, tālmetiens un vārtu stabs. Pēc Oskara Bergmaņa metiena ļoti bīstams redījums. Vārtu stāps vai šķiet, ka pat pamatne turpat pie grīdzes. Pagaidām saspēle. Saspēle uzbrukuma kreisajā flangā neļauj Gins Siliņš nonāk bumbiņai kaut kur tur laukuma centra daļā. Iepretim vārtiem. Diagonāli piespēle 1-2-3 un hat-trick. Pēc nospēlētām 13 minūtēm un 48 sekundēm. Hat-trick noformē Ritvars Bērziņš trešais numurs. Un tā jau, dāmas un kungi, ir tendence. Trīs līdzīgi vārti. Trīs precīzi metieni no vārtu priekšas faktiski Ritvaram Bērziņam. Matiņam tas ir šķiet otrais metiens šajā spēlē, vismaz tāds, ko es atceros, kurš tiešām stipri līdzīgs bija šāds tālu piespēle. Rubenei uz priekšu. Igars Jansons pats. Un Ivo Popovs. 15 minūtes, 56 sekundes spēlētas un savu iespēju pretuzbrukumā sagaidā arī Liepājnieki un Ivo Popovs. Ir ļoti labs otrajā spēlē pēc kārtas. Panāk viņš 1-3 samazina rezultātu starpību. Pagaidām uzbrukuma līderis ir Mihails Kostovsevs. Viņam pēc pievienošanās Liepājas Kuršiem tā sezonas atlikusī daļa sanāca nedaudz saraustīta. Neilgi viņš bija Liepājām. Būs atkal vairākums Liepājniekiem. Nebūs vairākums Liepājniekiem, jo Edgars Freimanis pret uzbrukumā gūst otros vārtus. Lūk, ko nozīmē. Ka komanda ir iespēja apliecināt plašumu un izmantot ātrumu. Kavērts tika Ričards Dēvids piespēlē Edgaram Freimanim. Edgars Freimanis gūst vārtus tuvajā augšējā stūrī. Nosēdzis piespēles trajektorijas Liepājnieku, bet nu, tad ar vienu piespēli principā nošķēlu Rubenu šo aizsardzības redutas Liepājnieku un jau izveidoja tādu aktīvu bīstamu pozicionālo uzbrukumu. Šeit metās Gins Siliņš drusku par daudz uz priekšu un pēc nospēlētām 19 minūtēm un 22 sekundēm atjauno divu vārtu pārsvaru viesi. Nu šeit bija šķērsām piespēle, it kā no vienas puses vajadzēja iet Gintam uz pārtveršanu, neizdevās viņam pārtvert. Un, nu kas notiek? Ceturtie vārti Bērziņa reiķinā. Trijos pārējos vārdu gumos faktiski bija atstāts Edgars saraustīšanai, saplosīšanai. Un šeit izspēlē, nu šeit arī aizsardzībai lielākie pārmetumi pēdējā minūtē. 9 sekundes līdz perioda beigām. To, ko Liepājnieki
bija paveikuši, pietuvojušies līdz vienu vārdu starpībai. Nu, tad nesaprašanās, neatgriešanās aizsardzībā. Aizsardzības kreisajā malā Bergmanis atstāja brīvu. Un šeit Jansons neļauj nonākt bumbai vārtos, bet ir fiksēts noteikuma pārkāpums. Arnijs Kuratņiks pret Edgaru Remarenko. Cenšās izraustīt Kuratņiks Remarenko, galgalā tas viņam izdodas un rezultāts kļūst 6-2. 6-2 viesu labā. Šeit Edgars sekoja, iespējams gaidīt citu kustību. Ocīs! Met! Un nu šķiet, ka glābi. Neuzināsim, vai bumba lidot vārtos. Jā. Un vēl košais metiens Richardam Davidam 24 minūtes 37 sekundes spēlētās 3-6. Skaists tāls metiens. Nu, faktiski atvēdzēties sāk Ričards, pat pats atrodoties jau Rubens laukuma pusē. Būs meklē piespēles iespējas. Nu, šeit, ka kreisajā malā ilgāk laika jau bija gatavs saņēma bumbosis. Bet to viņš nesaņēma. Tagad Popils pats skrien, met un iemet. 34. minūtē. Precīzāk sakot 33 minūtes un 7 sekundes, kad ir nospēlēts. Pupils aiziet no aizsardzības līdz uzbrukuma zonai un pārsteidz Sanzenci. Devits Krums, Krums diagonāli, Devits laužas pa kreiso malo. Jādod ārā Kovaļevskim pretī divī, met un iemet! 45. minūtē Rolands Kovaļevskis. Samazina viņš rezultātu stāvību līdz minimumam. Tur viņam bija divi sedzēji, principā viņa metienu trajektorijai. Tomēr atrod izkārto sev metienu līniju Rolands. Mums savāds strēpš, tagad jau pozicionāls uzbrukums vairākuma atgādināšu. Rubenei izspēlē līdz vārtu priekšai. No turienes Kuratņiks netrāpa, bet galā bumba nonāk pie Ivara Jēkabsona. Un 48. minūtē 7-5 gūst vārtus atkal Rubeni. Klamers piespēlē tuvākajam. Klamers met un iemet! 6-7. Samazina rezultātu starpību līdz 6-7. Šeit saspēlē rosi. Ar popaušķiet tomēr. Un no aizsaga met un osa leņķā. Ir apliecinājis Rubens savu prasumu izspēlēt. Nu, tad, kad visvairāk komandai vajadzīgs līdzi atbalsts, tad tas atbalsts arī ir. Pavātu pārliknī trāpa bumba. Lieliski izspēlēja Kuratņiks no vārta priekš. Nu, pārāk bija Liepājnieki no tieši no tās zonas. Ļauj pretiniekiem mest. Protams, ka emocionāli spēlētāji, bet tādā veidā, protams, var nopelnīt arī kādu papildus disciplināru sodu. To absolūti nevienam nevajag. Nu, katrā ziņā ne Liepājniekiem. Metiens no šaura leņķa. Un rezultāts mainās 8-6. 53. minūtē. Vairākumā
Otrās vārds pēc kārtas vairākumā gūst viesti. Šoreiz precīzs ir Ingars Matisons. Presings jāceņšas rubenē, protams, piespiest Liepānieku kļūdīties. Nu, šī bija tāda nepiespiest kļūda. Tiesa varbūt nebija pārāk bīstama. Klamērs Kovaļevskis saraustīja Liepānieki. Divi ar pus minūtes līdz trešā perioda beigām. Mihails Kostusevs, lūk, Klamēra piespēle šeit nomānīja. Kovaļevskis precīzi piespēlē Kostusevam pa diagonāli nošķēla pusi Rubenas komandas vienkārši nost. Un Mihails pierādīja, ka ir viņš snaiperis. Trīsreiz bija iespēja Rubenai iemest tukšos vārtos un principā atrisināt šī mača intrigu. Tagad, joprojām šobrīd Rubena ir ļoti tuvu tiem vārtiem. Uzbrukuma zonā ir Rubena. Grib izspēlēt līdz drošam metienam tukšos vārtos un to Vīdzana izdara 17 sekundes līdz pamatlaika beigām. Un izdara to Ritvars Bērziņš, cilvēks, kurš lielā mērā bija Liepājas kuršu šīs dienas kapracis. Šeit bumbiņu laiku pa laikam maina īpašniekus. Kopumā Liepājniekiem izdodas uzkavēties uzbrukuma zonā, bet skan spēles beigas signāls, kas vēsta par Rubenas uzvaru ar 9-7. Rezultatīvā spēlē, aizraujošā spēlē, kurā bija izvirzījušies vadībā arī ar 4 vārtu pārsvaru.